Sūzija aita ir Pepas labākā draudzene, taču, lai gan viņu draudzība nekad nav bijusi apšaubāma, Sūzijas ģimene ir viens no lielākajiem noslēpumiem visā šovā. Pazuduši radinieki, neatbildēti jautājumi un detaļas, kuras šovs nekad nav izskaidrojis. Šodien mēs izskatīsim tos visus. Sāksim ar acīm redzamāko – Sūzijas tēti. Aitu mamma ir parādījusies 10 sēriju visās sezonās, bet Aitu tētis nav parādījies nereizi, pat ne fotogrāfijā, pat ne garām ejot pieminēts. Ir tā, it kā viņš vienkārši neeksistētu. Un sērijā Deju ballītes autobuss, pēc tam, kad Pepa pastāsta, kā dejot ar tēti, Sūzija saka: bet man nav tēta. Tu stāvi uz sava tēta kājām, bet man nav tēta. Ja tu stāvi uz sava tēta kājām. Vēl vairāk apstiprinot tēva nēsamību, šovā, kur gandrīz katrai ģimenei ir abi vecāki, šī nēsamība ir patiešām dīvaina. Tad kur viņš ir? Ir dažas teorijas. Pirmā teorija ir tāda, ka tētis Aita ir miris, kas padarītu mammu Aitu par atraitni. Ģimenes, kuras ir zaudējušas kādu tuvu cilvēku, bieži izvairās par viņu runāt, lai pasargātu sevi no sāpēm, un tas izskaidrotu, kāpēc neviens šovā viņu nekad nepiemin, pat ne pati Sūzija. Otrā teorija ir šķiršanās, un spriežot pēc tā, ka pat Sūzija nemin savu tēti, ja viņas vecāki tiešām izšķīrās, tad tas noteikti nebija draudzīgs šķiršanās gadījums. Lai kas arī būtu noticis, šovs par to ir klusējis jau vairāk nekā 20 gadus. Bet te ir tas, kas padara to vēl dīvaināku. Auniņa tētis nav vienīgais pazudušais vīrietis šajā ģimenē. Katrs radinieks, ar kuru esam iepazīstināti Sūzijas pusē, ir sieviete. Mēs esam satikuši Auniņa mammu, mēs esam satikuši Auniņa vecmāmiņu, mēs esam satikuši Šarloti, Sūzijas māsīcu. Bet neviens vīriešu dzimuma Auniņu ģimenes loceklis nekad nav parādījies. Tas uzdod acīm redzamu jautājumu. Kā tas vispār ir iespējams? Sūzijai taču bija jābūt tēvam, Auniņa mammai bija jābūt tēvam, Šarlotei kaut kur ir jābūt vecākam. Kur ir visi vīrieši? Daži fani šo teoriju ir aizveduši ļoti tumšā virzienā, ierosinot, ka Aunu ģimenes vīriešu kārtas locekļi varētu būt nolādēti, ka ar viņiem vienmēr kaut kas notiek, pirms viņi vispār tiek parādīti ekrānā. Tas izklausās ekstrēmi, bet ja visā ģimenē trūkst pilnīgi visi vīriešu dzimuma radinieki, ir grūti nebrīnīties. Tagad parunāsim par sēriju, kurā Aitu ģimene gandrīz uz visiem laikiem pameta Pepas pilsētu. Sērijā Sūzija aizbrauc, Aitu mamma saņem darba piedāvājumu pasaules otrā malā, un viņa ir pilnībā gatava to pieņemt. Viņa kravā mantas, atvedās un gatavojas visu atstāt aiz muguras. Sērijā nekad netiek pateikts, kāds tieši bija šis darbs, bet lai kas tas arī nebūtu, tas bija pietiekami nozīmīgs, lai Aitu mamma būtu gatava pilnībā mainīt savu dzīvi tādēļ. Beigās piedāvājums tiek atsaukts ar pēdējā brīža telefona zvanu. Un te arī kļūst interesanti. Kad Sūzija jautā, vai tas nozīmē, ka viņi paliks Pepas pilsētā uz visiem laikiem, Aitu mamma atbild: jā, bet viņa neizskatās atvieglota. Viņa neizskatās laimīga. Viņa izskatās kā cilvēks, kuram tikko kaut kas ir atņemts. Un šī reakcija ir novedusi pie vienas no pārliecinošākajām teorijām par šo ģimeni. Kas, ja šis darba piedāvājums bija tajā pašā pilsētā, kur atrodas Aitu tētis? Kas, ja Aitu mammas patiesais iemesls vēlmei aizbraukt nemaz nebija darbs, bet gan iespēja atkal būt tuvumā savam vīram? Un ja tas ir taisnība, tad tas, kurš vai kas apturēja šo darba piedāvājumu, būtībā ieslodzīja Aitu mammu Pepas pilsētā uz visiem laikiem. Viņas klusēšana pēc telefona zvana drīzāk līdzinās nevis vilšanās sajūtai, bet gan cilvēka reakcijai, kurš tikko sapratis, ka vairs nekad netiks ārā. Tagad šeit ir viens noslēpums, kam nav nekāda sakara ar pazudušiem radiniekiem, bet viss ir saistīts ar Sūzijas pašu uzvedību. Vienā sērijā doktoris Hamsteris Bruņurupucis iesprūst augstu kokā, un visi tēli sāk domāt, kā to droši dabūt lejā. Visi tēli, izņemot Sūziju, jo Sūzijas risinājums jau no paša sākuma ir vienkāršs. Vienkārši nozāģēt koku. Nozāģējiet koku! No malas tas varētu izklausīties pēc nevainīga bērna, kurš pilnībā nesaprot sekas. Bruņurupucis, kas nokrīt no nozāģēta koka, acīm redzami gūtu traumas, bet Sūzija turpina to ieteikt atkal un atkal, pat pēc tam, kad citi tēli uzkāpj kokā, lai palīdzētu, un paši iestrēgst. Tajā brīdī koka nozāģēšana apdraudētu ne tikai Bruņurupuci, bet arī visus cilvēkus, kas tur augšā ir iesprostoti. Un Sūzija joprojām neatsakās no savas idejas. Nozāģējiet koku! Nē! Šis nav vienreizējs joks, ko pasaka un aizmirst. Sērija atkal un atkal atgriežas pie šī, un Sūzija atkārtot izsaka to pašu ierosinājumu, šķietami neuztraucoties par to, cik daudzu cilvēku dzīvības būtu apdraudētas, ja kāds viņu patiešām klausītos. Tas liek uzdot jautājumu,
Kāpēc Sūzija tik ļoti vēlas, lai tas koks pazustu? Vai viņa vienkārši ir bērns ar vienu domu galvā, kura vēl nav pilnībā sapratusi, kāds risks ir saistīts ar viņas ideju? Vai arī notiek kas pavisam cits? Sūzijas puse, kas īsi parādījās šajā vienā sērijā un vairs nekad nebija redzama. Raidījums nekad neizskaidro viņas motivāciju. Tas pat neatzīst, ka viņas ierosinājums bija satraucošs. Vienkārši turpina tālāk. Lai kāds arī būtu īstais iemesls, Sūzijas dīvainā apsēstība ar to koku joprojām ir viens no satraucošākajiem un neatbildētajiem brīžiem visā seriālā. Šis ir viens, par kuru lielākā daļa cilvēku nekad nav aizdomājušies. Sūzijai ir izdomāts draugs vārdā Leo Lauva. Viņš parādījās vienā sērijā un pēc tam vairs nekad netika pieminēts, kas ir dīvaini, jo bērni tik ātri neaizmirst savus izdomātos draugus. Bet nesen šovār tika ieviests jauns tēvs – Lorenzo Lauva. Tā pati suga ļoti līdzīgs vārds, un tas ir izraisījis teoriju, ka Leo un Lorenzo patiesībā ir viens un tas pats tēls, ka kaut kā Susijas izdomātais draugs ir kļuvis īsts. Un tas, kas šo padara vēl interesantāku, ir tas, ka Lorenzo Lauvam ir šķīrušies vecāki, kas šķiet kā tieši atspoguļojums Susijas pašas situācijai ar tēti Aitu. It kā Susija, pat to neapzinoties, būtu izveidojusi izdomātu draugu, kura ģimene atspoguļoja viņas pašu ģimeni. Un kad šis draugs kaut kādā veidā nonāca reālajā pasaulē, viņš līdzi atnesa tieši tādus pašus ģimenes apstākļus. Tagad parunāsim par kaut ko, par ko pietiekami bieži nerunā. Cik patiesībā bagāta ir Aitas ģimene. Mamma Aita nekad neizceļas ar naudu, bet pierādījumi ir redzami gluži vai acīm redzami. Vienā sērijā Aitu ģimene paliek teltī festivālā, kas vairāk atgādina pilnībā aprīkotu dzīvokli ar modernu televizoru un vannas istabu. Un sērijā, kurā omīta Aita ievācas pie viņiem, mēs pirmo reizi kārtīgi redzam viņu mājas iekšpusi. Tā ir ļoti liela māja, ņemot vērā, ka tā būtībā ir viena vecāka ģimene. Un tad ir brīdis, kad Sūzija pavirši piemin, ka iepirkties ir viegli. Vienkārši jānospiež poga uz mammas Aitas datora. Mammas Aitai acīm redzami ir nauda, bet no kurienes tā nāk? Šovs to nekad nav izskaidrojis. Viena teorija ir tāda, ka Aitu ģimenes bagātība nāk no vilnas, ka viņa būtībā ir piegādātāji visiem vilnas izstrādājumiem, ko pārdod Mistrusenes veikalos. Ja tas ir taisnība, Aitu ģimene varētu būt viena no bagātākajām ģimenēm Pepas pilsētā, klusībā finansējot veselu nozari aizkulisēs. Un tad ir Sūzijas sapnis kļūt par medmāsu. Lielākajai daļai varoņu multfilmā Peppa Pig ir vienkārši jautri iemesli savām karjeras ambīcijām, bet Sūzijas sapnis šķiet citāds. Viņa ne tikai reizēm izliekas par medmāsu, viņa atkal un atkal atgriežas pie šīs lomas ar nopietnību, kas šķiet personiska. Un sērijā Slimnīca, kad Pedro tiek ievietots slimnīcā, Sūzija izsaka piezīmi, ka slimi cilvēki var gulēt ļoti ilgu laiku. Tas ir tāds specifisks sīkums, ko varētu pateikt tikai kāds ar īstu pieredzi. Un tas noved pie teorijas, kas patiesi ir diezgan skumja. Kas, ja Auniņa tētis nav miris un nav šķīries, bet atrodas slimnīcā? Kas, ja viņš jau gadiem ilgi ir komā kaut kur ārpus Pepas pilsētas? Tas izskaidrotu, kāpēc Sūzija sapņo apceļot pasauli. Viņa viņu meklē. Tas izskaidrotu, kāpēc Auniņa mamma bija tik satriekta, kad darba piedāvājums izgāzās. Jaunā pilsēta varēja būt vieta, kur Auniņa tētis tiek ārstēts, un tas izskaidrotu, kāpēc Sūzija ir tik apņēmīga kļūt par medmāsu. Un visbeidzot, parunāsim par papildu istabu. Sūzijas mājā ir istaba, kas paredzēta tikai rotaļlietām. Neviens tēls tur neguļ. Nekad netiek dots skaidrojums, kāpēc tā tur ir. Pepas mājā Pepa un Džordžs dala vienu istabu. Telpa tiek izmantota. Bet Sūzijas mājā ir vesela istaba, kas stāv tukša. Kāpēc? Viena no teorijām ir tāda, ka šī istaba bija paredzēta vēl vienam bērnam, un tā vienmēr bija domāta kā otrā guļamistaba. Vēl viena teorija iet vēl tālāk. Kaut kur pasaulē Sūzijai ir brālis vai māsa, kuru mēs nekad neesam satikuši. Kāds, kurš dažreiz ciemojas un izmanto šo istabu, kad to dara. Šovs to nekad nav apspriedis. Tāpat kā daudzas citas lietas par Aitu ģimeni, arī šī istaba vienkārši klusībā gaida atbildi, kas nekad nepienāk. Tā nu tas ir. Aitu ģimene ir viena no noslēpumainākajām visā Peppa Pig pasaulē. Vai šovs kādreiz atbildēs uz kādu no šiem jautājumiem? Mēs tiešām nezinām. Bet kā vienmēr, mēs tiksimies nākamajā video.